Karstais maršruts mums šajā pavasarī ir atvedis līdz Gruzijai. Līdz zemei, kur uzcelēs starp austrumiem un rietumiem. Šeit valda austrumnieciska viesmīlība un valsts vēlas attīstīties rietumnieciska turisma virzienā. Mēs baudījām viesmīlību, baudījām vīnu un sajutām vēstures garšu. Par to visu pastāstīsim arī jums. Braucienu uz Grūziju var aprakstīt tikpat poētiskiem vārdiem kā daždien daļrunīgās anotācijas uz vīna pudeļu etiķetēm. Tas ir labi nobriedis visanākās vēstures ozolu koka mucā ar klosteriem un cietokšņiem vai katra kalna galā un leģendām par grieķa Jāsona zelta aunādes meklējumiem un daļās mēdējas sastapšanu tieši šajā zemes nostūrī. Mēs Gruzijā esam nokļuvuši īpašā laikā. Katedrālais rēbinoši kūp pareizticīgo pulpols svētdienas vīraks. Gruzijai pavasarī ir ziedošu plūmju, ķiršu un persiku aromāts. Bet turpat līdzās ir arī saulē kustoša asfalta smārts un rosīgas lielpilsētas būvsma Tbilisī, kur pašlaik ceļ daudz vērienīgu laikmatīgās arhitektūras būvju un sastopas rietumu un austrumu kultūras. Naktī pilsēta ir spoži apgaismota un tajā ir daudz stilīgu atpūtas vietu. Valsts atgūstas no nesenajiem kariem. Tūrisma attīstība ir viena no valsts prioritātēm, ne tikai vārdos, bet arī darbos. Šajā ziņā valsts orientēta uz rietumiem, tāpēc arī tiem, kuriem mantojumā nav kopīgā padomi tautu saziņas valoda krievu, saprasties angliski nebūs grūti. Ceļotājiem no punktuālajām un organizētajām Ziemeļeiropas zemēm vismaz pirmās dienas sev jāatgādina, ka Grūzija gluži kā vīns jābauda nesteidzoties, relaksējoties un ļaujoties dzīves plūdumam. Nekas ir pirmajā reizē, kas paliks neapskatīts. Vienmēr taču var atgriezties vēl, un to darīt noteikti ir vērts. Tirgus ir īstā vieta, kur sajust jebkuras sevišķi austrumu valsts patieso dzīves garšu visās nozīmēs. Pavisam nejauši kļūstot par godu viesiem kādās dzimšanas dienas svinībās, gūstam kārtējo apliecinājumu, ka ciemiņi no Baltijas šeit ir sevišķi gaidīti. За нашу дружбу, которая все еще будет продолжаться. Да будет, чтобы было то, чтобы все было мирно, как раньше было, чтобы так же продолжалось в течение всех веков, сколько будет существовать земля. Grūzijas ēdieni un dzērieni ir neatņemama šīs tautas kultūras sastāvdaļa un tik plašs un sulīgs temats, ka tam vairāk laika veltīsim turpmākajos raidījumos. Bet viss iepriekš teiktais sasumējams vienā leģendā, kas dod pavisam skaidru atbildi, kur tad īsti mēs bijām nokļuvuši. Reiz Dievs nolēma sadalīt visām pasaules tautām zemi, bet Grūzīni kā parasti nokavēja. Dievs sadusmojās, turklāt brīvas zemes viņam vairs nebija palicis. Tāpēc viņš vaicāja Grūzīniem, kāpēc jūs nokavējāt? Grūzīni atbildēja, ka pa ceļiem atpūtušies un mazliet iedzēruši. Dievs vaicāja, kam par godu jūs dzērāt? Grūzīni atbildēja, pirmais tosts bija par tevi, bet otrais par valsti. Dievs mazliet padomāja un teica, ka bija pataupījis uz zemes vienu mazu stūrīti pats sev, bet tagad atdošot to Grūzīniem, jo viņi to ir pelnījuši. Tā mēs saņēmām no Dieva šo brīnišķīgo paradīzi.